Tad mums šodien te ir Camaro, šāds te modelīts, vecais, un te tika uzlikts 90% tonējums, ja. Tad daudzi prasa, kāpēc cena ir tāda pati, kas tad te ir šis te lodziņš, ja, un te tādi divi maziņi. Kāpēc cena ir tāda paša, kā parastam kaut kādam Volkswagen sedanam vai Audi, ja. Tad parādīšu, kā te viss notiek, lai šo te aizmugurējo tiktu klāt, labi visu uztaisītu. Bez netīrumiem, bez nekā šeit ir jāieliem. Tādā te vietiņā, ja, pa tādu šaurumiņu. Un tur dziļumā jāieliem. Un lai tā visu labi uztaisītu, tad tur tas cipars veidojās. Materiāls jau neaiziet daudz, bet lai tā visu smuki izdarītu. Nesmuk man nepatīk, tāpēc, ka jāgriež Latvijā šis caurums, būtu viss melns, būtu savādāk kā citās valstīs, bet nu, te mums tā ir. Nu, tā kā tā, šī mašīna apmēram ir tas pats, kas ir kaut kāds BMW, kaut kāds M6, ja. Aston Martin, tad ir tāds pats variants, nu, šim te variantam. Nu, visur, kur tā dziļi jālien, kur tā ļoti, ļoti jālien, tas, nu, nebūs cena lētāka, tāpēc, kad ir mazi lodziņi, ja, mazi, tur tos mazos ir citreiz grūtāk uztaisīt nekā parastam kaut kādam sedanam. Kā it kā nekas liels, ja, kas tad tur, ja. Viens tāds maziņš, ja, otrā pusē arī. Un kas tad te aizmugurē, bet nu, pēc Camaro ir Audi A6. Svaigs, īsti pat nezinu, kura gada. Un šis ir sedans, ja. Un salīdzinumā ar to Camaro, it kā, nu, šeit ir visi vairāk, ja. Krietni vairāk logi. Durvis arī varās, bet nu iekļuva, piekļuva, ļoti, ļoti piekļuvams viss ir. Protams, te arī visi dziļi, jā, ielien iekšā, salīdzinoši ar to Camaro, nu, kaut kas līdzīgs, bet šeit ir vairāk vietas. Katrai mašīnai tur viss baigi atšķirās, nav tā, ka tur viss viens, bet nu, šeit šis ir krietni vieglāk uztaisāms nekā tās mazās ar mazajiem lodziņiem un kupējs, kur jāielien iekšā. Nu, vienīgais vēl tieši šim modelim, kas ir sedans, jā, tas. Lodziņš tāds mazais, ja, viņam te traucē, tā kā viss piekļuva. Bet nu šeit vispār viss brīvi var izvērsties, ja. Arī ļoti, ļoti resns cilvēks to var uztonēt šādu mašīnu. Tā kā piekļūt šeit ir diezgan. Tā kā tā tur ir tām cenām. Cena, tur arī, protams, atkarīga no plēves kādu līmē virsū, ja. Bet nu, šim Audi nedaudz dārgāk kā tam Camaro. Jo te ir, nu, krietni vairāk tā plēvā. Liekas, nekā baigi nav. Nu, viss tikai lielāks. Vienkārši viss ir lielāks.